Re, viss ēters ir te! Situācija ar Covid izplatību ir sliktāka nekā cerēts. Līdz šim ieviestie ierobežojumi nav nostrādājuši. Tādi ir pirmie ekspertu secinājumi, un tādēļ pēc sarunas ar veselības ministru premjers sasaucis krīzes vadības padomes sēdi jau rīt. Tajā domās, ko darīt tālāk, un visticamāk tiks lemts par stingrāku ierobežojumu ieviešanu. Par to sīkā kolēģim Ģirtam Zvirbulim intervijā šovakar stāstīja veselības ministrs Daniels Pavļuts. Šie dati ir ienākoši, un sākotnējie dati man jāatzīst, teiksim, gan tas attiecās uz mobilitātes datiem, kas ir nojaušami no Google resursiem, tas ir transporta kompānija, teiksim, pārvadātāju secinājumi par plūsmām, valsts policijas novērojumi par sabiedrības pulcēšanos un šo te pasākumu ievērošanu un tā tālāk. Un tas sumārais secinājums no ekspertiem ir, ka labākā gadījumā tas ārkārtas situācijas pasākumu izraisītais kontakts samazinājums ir 5-10%. Savukārt, kā jau iepriekš ir teikts, tas, ko mums vajadzētu, lai apturētu šo saslimstības līķinas pieaugumu ar dažu nedēļu nobīdi un pasargāt slimnīcas no pārslodzes tālākas, ir ap 40%. Tas nozīmē, ka faktiski šie ieviestie pasākumi nedarbojas tā, kā tiem būtu jādarbojas, tad tie netiek ievēroti. Kādi būs tie risinājumi, ko jūs piedāvāsiet rītā krīzes vadības padomē, kādi jauni ierobežojumi varbūt attiecībā uz ko? Tas ir saistīts ar izglītības jomas darbību, lai kā negribētos. Tie jautājumi, kas ir saistīti ar pakalpojumu pieejamību, tie jautājumi, kas ir saistīti ar cilvēku pārvietošanās ierobežošanu, tā tālāk. Tā kā šīs izvēles būs tās pašas, kas līdz šim, ja neko jaunu, faktiski uzlikt galdā nav iespējams.